skalā AB. Nu, tas varētu būt runa, piemēram, ka viņš varētu būt atkarīgs no laika. Ne? Padarītais darbs atkarīgs no laika. Ja? Ļoti bieži noteiktajā integrālī tas mainīgais, tas, ko mēs skatāmies tajās robežās, tas bieži vien būs laiks īstenībā, un mēs runāsim par DT. Bet nevienmēr, protams. Otrais. F lielums ir, nu šis būs jums jaunums, bet es pats izstāstīšu, kas tas ir. Ir aditīvs. Kāds ir kaut ko tādu dzirdējis? Vai? Aditīvs. Tas ir no angļu vārda. Addition. Kas ir addition? Pie saskaitīšana. Ja? Tad, bet kādā nozīmē aditīvs? Tas ir. Kādā nozīmē aditīvs? Tas ir. Ja intervālu to AB. Šeit mēs īstenībā izmantosim tīri tagad to noteiktā integrāļa pēc definīcijas. Jo ko mēs darījām, mēs dalījām daļās, un mums svarīgi, lai mēs sumējot dabūnam visu kopējo. Ne, lai dabūnam visu kopējo. Ja intervāli AB sadala N daļās, attiecīgi no A līdz X1, no X1 līdz X2, un tā tālāk. Un pēdējais būs no xn minus 1 līdz xn. Nu, xn šajā gadījumā būs a, b, vai ne? Kas ir tas b? Un katrai daļai atbilst kaut kāds tas F lielums, tātad pirmai daļai atbilst delta F1, nu mums bija runa par tiem, atceramies par tiem laukumiņiem taisnstūr, bet teorētiski var runa būt ne par laukumiņiem, bet kaut kāda šī ten lieluma daļu, ja? Nu piemēram, darba daļu vai jā, patērētās enerģijas vai vienalga. Delta F2 un tā tālāk delta Fn. Tad, to F mēs varam uzrakstīt kā visu šo daļu summu. Ja? To nozīmēs aditīvs. Summa pa I mainās no 1 līdz N mums, jo mums ir N saskaitāmie, vai ne? N daļas, un delta FI. Ar summu es jūs vakar dienu iepazīstināju, tie, kas nebija ar tādu tikušies. Un trešais, lielais F ir lokāli, lokāli lineārs, tam arī būs paskaidrojums, ko tas mums nozīmē. Trešais, F. Nebūs iet. F ir lokāli lineārs, tas ir. Delta F ir aptuveni kāreiz delta X. Ko tas nozīmē, ka tas F pieaug lineāri pret ko? Lineāri pret X izmaiņu. Ja? Tad, ja atkarība, tad viņš ir kā lineāra funkcija, citiem vārdiem sakot. Ja? Bet tikai aptuveni, mēs viņu nevaram uzskatīt precīzi kā funkciju, bet aptuveni viņš pieaug lineāri pret to X izmaiņu. Ja? Tad, ja laiks mainās tur pa kaut kādu iedaļiņu, ja? Tad mūsu darba pieaugums arī mainās tad pa kaut kādu konstanti. Un tas ir spēkā visiem, lai kādas ņemtu to delta x no tā intervāla. Cik mazu, cik lielu, kādas gribu. Un kā īstenībā ir kaut kāda funkcija? Tāpēc arī tikai lokāli lineārs.
Ko tas īstenībā nozīmē, ja viss šitas? Tas nozīmē, tu līdz vienkārši tiksim līdz atvasinājumam. Tas nozīmē, ka delta F īstenībā ir aptuveni vienāds ar ko? Ar mazais F no X reiz delta X. Ko tas nozīmē? Skatām, delta F ir aptuveni jābūt vienādam ar šito. Ne? Tagad, ja mēs izdalām šīs abas daļas ar delta X, izdalīsim abas daļas ar delta X, ko mēs īstenībā iegūstam? Ka delta F pret delta X mums aptuveni ir vienāds ar to funkciju F no X. Mēs līdz sapratīsim, kas tā funkcija F no X mums īstenībā ir. Bet ņemot robežu, ņemot tagad šitai ten aptuvenai robežu, jo robežā mēs dabūsim precīzi, bet ņemot robežu, kad tas pieaugums tiec uz nulli, mēs dabūnam, ka delta F pret delta X ir vienāds ar F no X. A, kas īstenībā stāv šis? Tas ir atvasinājums pēc definīcijas. Funkcijas lielais F pieaugums pret argumenta pieaugumu. Tātad F prim no X ir F no X. Tad ko mēs īstenībā te dabūnam? Ka tā F no X ir, pareizi sakot, lielais F no X mums ir tā primitīvā funkcija, funkcija F no X, kur, jo tas bija, jā, atvasinājums ir tā pamata funkcija. Jā, tad šeit arī tas integrāls mums rodas. Tātad, un tagad varam rakstīt tādu lietu. Es šeit rakstīšu. Man vēl ir laiks. Tad ļoti labi. Tad mums vismaz viena metoda mēs noteikti šodien varbūt pat abas. Ja izpildās šie trīs nosacījumi, kas, par kuriem es runāju tur, ja izpildās 1 līdz 3. Tad var risināt uzdevumu. Tad var risināt uzdevumus. Pirmais variants, kā risināt uzdevumus, ir ar integrālu summas metodi. Integrālu summas metodi. Otrā būs diferenciāļu metode. Pirmā būs integrāls summas. Kopumā būs 5 plāna punkti. 5 plāna punkti. Pirmais, tātad mums ir runa par kaut kādu mainīgo. Ir runa par kaut kādu mainīgo, kuram ir dots intervāls AB. Jā, kurš ir dots, kuram ir dots intervāls AB. Oi. Ņemam kaut kādu intervālu AB. Mums kaut kāds process notiek šajā intervālā. Kaut kāds process notiek šajā intervālā. Ko mēs darām? Mēs šo intervālu tad vispirmais sadalam n daļās. Sadala n daļās. Parasti dala vienādās daļās. Otrais. Principā tas, ko mēs tagad darīsim, mēs taisīsim kaut kādā ziņā vēlreiz to noteikto integrālu pēc definīcijas. Tad sadala n daļās. Ko mēs darījām tālāk? Izvēlējāmies katrai daļai patvaļīgu punktu. Atceramies, ka mēs ņēmām to augstu, kurš kas veidoja to taisu tur augstumu. Tikai tagad jau mēs to darām nevis kaut kādai funkcijai, bet mūsu procesam. Ja, tad katram intervālam. Nu, mēs, ja jums kā ķīmiķiem varbūt patīk, ka mēs eksperimentiem, ja, vienā intervālā izvēlamies vienu punktu, pasmies, kāda ir eksperimenta vērtība, ja, jeb kāds ir dotais lielums. Nu, piemēram, ja mēs runājam, nezinu, varētu runāt par ķīmisku kaut kādu procesu, sadalam laikā, vai ne, to, tad no 0 līdz 10 stunda, vai ne, 0 minūtes un 60 minūtes, sadalam n daļās, un skatāmies, kā mainās katrā laika punktā kaut kāds, kas var mainīties, molmasa vai, ne,
masa pieņemsim kaut kādu, ne? Tad mēs šādā veidā atrodam īstenībā, kā mainās attiecīgā masa tajā ķīmiskā procesa laikā. Princips skaidrs, es no ķīmiskā viedokļa, protams, ķīmija nav mans spēcīgākā puse, galīgi, lai neteiktu vairāk, bet princips ir arī skaidrs, ja ne? Kā izvēlas kaut kādā šādā veidā. Nu, lūk, katrā intervālā, tajā xi minus 1 līdz xi, katrā konkrētajā intervāliņā, izraugas punktu, izvēlas punktu, kas šeit ir iekavās uzrakstam svarīgu piezīmi, var sakrist arī ar xi. Arī ar xi. Tad var sakrist, mēs varam ņemt kā gala punktus. Ja, viņi saukt, ja no matemātiskā viedokļa ir tā sauktās apakšējās un augšējās darbu summas, par kurām nerunāsim, ja, bet tad, ja mēs ņemtu šito gala punktu, tad mēs iegūtu īstenībā augšējo novērtējumu, jeb darbu summu. Ok, tas mums vienkārši var atvieglot dzīvi, ja, ņemot šādā veidā. Un izvēlas punktu, katram intervālam izvēlas punktu, un aprēķina delta no FI. Tātad tas mums būs F no XI delta XI. Nu, pieņemsim, ka mēs esam paņēmuši tagad to XI. Ja, tad kā to punktu aprēķinam viņa vērtību un attiecīgi reiz delta XI. Tā. Lai tas delta F no I ir vienāds ar F no XI reiz delta XI plus, tad mums bija aptuveni vienāds, tad mums, lai dabūtu precīzi, mums jāpieskait, atceramies tādu mazo O, tad kaut kas bezgalīgi maziņš mums nesakrīt ar to īsto vērtību, un bezgalīgi maziņš mums pret to delta XI, tātad pret to argumentu pieaugumu. Ja, ne pieaugumu, bet to argumentu deltu. Gadījumā, protams, kad delta xi tiecas uz nulu. Robežas gadījumā. Tagad trešā lieta. Trešais. No aditivitātes, jo mēs zinām, ka mums tā aditivitāte izpildās. Ja? Jo šitie bija nosacījumi vispār, lai mēs to varam darīt. Tad aditivitāte mums izpildās. F tātad mums ir vienāds. Mēs sumējam pa delta FI, FI. Sumējam I ir no 1 līdz N pa delta FI. Delta FI. Bet delta FI vietā liekam šitos te. Tātad summa pa F no XI reiz delta XI. Protams, es atvainojos, šī te nevaram rakstīt vienāds. Ko mēs te varam rakstīt? Aptuveni, vai ne? Jo delta FI mums bija tikai aptuveni vienāds. Bet ko mēs darām? Ceturtajā punktā, ko mēs darījām, tad, kad mēs dabujām to noteikto integrālu, mēs ņēmām, ko, lai tās daļas, kā mēs sadalām, viņas kļūst bezgalīgi mazas. Jā, tad. Ja mēs ar D atkal apzīmējam maksimālo no delta XI, tad īstenībā, ko mēs dabūnam? Mēs dabūnam, ka F ir vienāds ar robežu. Tagad mēs, robežā mēs varam rakstīt vienāds. F ir robeža no summas. Robeža no šīs summas. I mainās no 1 līdz N, un D tiecinam uz 0. Nu un viss, pēdējā lieta, tātad.
tā kā šitas mums pēc definīcijas tagad ir kas? Integrāls noteiktais. Tātad f īsnībā ir integrāls no ab fx dx. Lai aprēķinātu mūsu funkciju, nu to lielumu f, ja, atliek integrēt visu, tātad dabūt ko? Dabūt lielo f no x, kas ir tā primitīvā funkcija, gala punktos ab, fb minus f. A, fb minus fa. Un otra pēdējās četrās minūtēs diferenciāļa metode. Viņam būs, man liekas, ka īsāk, ja nemaldos. Nē, aptuveni tādu pati. Diferenciāļa metode. Ir sekojoša. Atkal mums ir kaut kāds mainīgais, mums ir intervāls AB, bet te mēs vairs neko nedalīsim N dalā, jo mēs tagad neizmantosim integrāls summas metodu, bet diferenciāli. Ko mēs darām? Mēs izvēlamies brīvi vienkārši kaut kādu mainīgo x. Mainīgo, bet lielumu x no šī AB. Ja? X pieder AB kaut kāds. Brīvi. Brīvi izvēlas. Pirmā, šis ir pirmais solīts. Otrais. Tagad, nu, mums, kas mums noteikti? Mums šeit noteikti process kaut kāds no A līdz B. Procesa sākumā kāda ir vērtība lielais F no A? Nu, ir kaut kas noticis. Nav nekas noticis, bet, nu, jā, nulle. Vai, nu, darbs padarītais vai kas.